Labdien! Rietumbankas galerijā Rīgā šobrīd ir iemājojusi neparasta izstāde ar nosaukumu Ikonas – izstāde par tiesībām būt. Tā uz Latviju ir atceļojusi no Zviedrijas, pateicoties Zviedrijas institūta, Zviedrijas vēstniecības atbalstam, projekta Bērni nepiedzimst ar aizspriedumiem ietveros. Šī izstāde ir neparasta, jo fotomodeļu lomā tajā ir iejutušies cilvēki, kurus mēs sabiedrībā parasti neredzam. Tie ir cilvēki ar Dauna sindromu. Katrs no šiem cilvēkiem ir izstāstījis savu sapni, par ko viņš vēlētos būt, un fotomākslinieki to ir iemūžinājuši fotoportretā. Un tagad es aicinu mūs visus kopā doties, iepazīties ar šiem portretiem. Izstādes pirmais stāsts ir par uzvarētāju. Uzvarētājas tēlā iejutusies 10-gadīgā Tuva Līsa. Viņa ceļ uzvaras kausu augstu virs galvas, jo viņa ir vislabākā. Bet kā sabiedrība raugās uz cilvēkiem, kuriem ir Dauna sindroms? Vai viņi ir uzvarētāji vai zaudētāji? Pati Tuva Līsa par sevi stāsta šādi. Man ir mazā māsiņa, un mēs esam līdzīgas. Jo mēs esam meitenes. Man patīk burti. Paskaties, tur uz sienas ir A, un manu labāko draudzeni sauc Klāra. Mēs uzkrāsojamies un spēlējamies ārstos. Ārstam ir kurpes, un viņš dod zāles. Es dziedu mūzikas pavadījumā Pink, Madonna. Es viena pati braucu autobusā uz skolu. Tāds ir Tuvas Līzes stāsts. Un nākamajā fotogrāfijā mēs redzam svēto. Tā ir Jūlija, viņai ir 31 gads. Viņas sapnis būt par svēto. Ir tā, ka Jūlija runā ne tikai ar muti, bet arī ar rokām, jo viņa tekoši pārvalda zīmju valodu. Kas būtu vajadzīgs, lai cilvēks ar Dauna sindromu patiesi varētu kļūt par svēto? Mēs ieklausāmies Jūlijā, tad viņa stāsta šādi. Ir grūti izskaidrot dzīvi ar Dauna sindromu, jo tikai es to zinu. Daži cilvēki ir gari un citi ir īsi, un tie nevar tik tālu aizsniegt. Tā tas ir. Es jūtu, ka citi kaut ko domā par mani, bet es īsti nezinu, ko. Ir jocīga sajūta, ja kāds taisa grimasas. Es jau 10 gadus strādāju par brokastu viesmīli, tas ir jauki. Man maksā, bet ļoti maz. Es nezinu, kāpēc. Es labi pārzinu zīmju valodu un domāju, ka tas varētu būt mans darbs. Nākamais brīnišķīgais tēls ir kinozvaigzne. Kinozvaigzne ir Ingrīda, viņai ir 35 gadi. Un Ingrīdai patīk būt skaistai. Viņa tiešām arī ir skaista. Ar ko Ingrīda atšķiras no citām modelēm, kas rotā žurnālu vākus? Un vai stāvot pie spoguļa Ingrīda jūtas atšķirīga? Ingrīdas stāsts ir šāds. Sirdī es lepojos ar sevi. Es strādāju kafejnīcā un stāvu pie kases. Man ļoti patīk trenēties. Es nodarbojos ar ūdens aerobiku, spēka treniņu, bowlingu, nūjošanu. Es mīlu deju mūziku un lieliski dejoju. Man ir daudz ko darīt. Bet ir jaunieši, kas taisa nekārtības un spārdās. Tie, kuriem patīk alkohols ar viskiju un tam līdzīgi. Man tas nepatīk. Un blakus kinozvaigznei ir nākamais tēls. Tikpat slavens un iespaidīgs, un tā ir rokkzvaigzne. Par rokkzvaigzni vēlas kļūt Aleksandrs. Viņam ir 24 gadi, un viņa sapnis ir stāvēt uz skatuves. Jo kurš gan nav sapņojis kļūt par zvaigzni, kam aplaudē un apbrīnā sajūsmināti kliedz pārpildīta skatītāju arēna.
Ko gan par šo fotogrāfiju būtu teicis Fredijs Merkūrijs? Visticamāk, the show must go on. Šovam jāturpinās. Bet Aleksandrs par savu dzīvi stāsta. Ceturksni pirms 7 zvana mans telefons, un es braucu uz darbu. Mums ir sanāksme, un mēs runājam par darbu un to, kādas skrūves mums vajadzīgas. Mēs pulējam plāksnes un tīrām. Ceturtdienās un piekdienās ir āra grupa. Mēs ejam laukā ar suņiem. Mēs strādājam ar malku. Tas ir jauki. 2:03 ierodas taksometrs, un es dodos mājās. Un tajā slavenību sabiedrībā tikpat brīnišķīgi iejutusies arī Dīva. Dīvas tēlu veido Niklas. Viņam ir 38 gadi. Un Niklasam ļoti patīk grimēties, pārģērbties un būt uzmanības centrā. Niklas mīl dzīvi. Niklasam patīk būt par dīvu un būt centrā. Bet kāda ir viņa ikdiena? Kāda ir viņa dzīve? Niklas stāsta. Mana mamma ir mirusi. Par to man ir bēdīgi. Es dabūju viņas lietas, zaļu dīvānu un pērles. Pie manis sienas ir lilā un rozā krāsā. Guļamistaba ir dzeltena. Es gleznoju un līmēju attēlus uz iepirkuma maisiņiem. Tas ir mans darbs. Dienā var būt pat 100 attēlu. Vakaros dzeru kafiju, skatos televīziju. Mājās dejoju pats sev. Es iemīlos puišos, bet neviens puisis mani nav noskulpstījis. Man tas patika. Nākamajā fotogrāfijā mūs uzlūko dumpinieks. Tas ir 20-gadīgais Jons. Un Jonam piemīt šis kaut kas. Viņš ir pievilcīgs, seksīgs un meiteņu sirdis vienkārši kūst no viņa acu skatiena. Bet kas nosaka pievilcības un skaistuma normu? Vai Jons ir pievilcīgs un izskatīgs, vai tikai vienkārši piemīlīgs? Jona sapņi ir šādi. Es sapņoju par skolas izlaidumu balli. Es vilkšu melnu uzvalku ar vesti un tauriņu. Stīnai būs tirkīza krāsas vakarkleita. Viņa cer, ka visi teiks, cik jūs esat burvīgi. Es varu iestāties tautskolā un mācīties mazgāt veļu un sūkt putekļus. Es sapņoju strādāt ar dejām un mūziku, un es vēlos dzīvot kopā ar Stīnu, un mēs ievērosim laikus, un vakaros būsim mājās, un mums būs kopā omulīgi. Varbūt es varētu dabūt darbu Burger King ēstuvē. Blakus dumpiniekam ir jau tagad pavisam tāda nopietna persona. Nākamajā fotogrāfijā mēs redzam premjerministri. Tātad ļoti tādu ietekmīgu sapni, par kuru nemaz tik daudzi cilvēki neuzdrošinātos sapņot. Un tā ir Rebeka, viņai ir 36 gadi. Un jautājums ir, vai Rebeka varētu vadīt valsti? Un par kādiem jautājumiem iestātos politiķe, kurai ir Dauna sindroms? Rebeka par sevi stāsta šādi. Mamma man aizved uz teātri, kaut arī es biju ļoti maza. Es mīlu teātri. Mamma ir mana lielā mīlestība un mana draudzene. Mīlestība ir svarīga. Es biju iemīlējusies vienā vīrietī, bet nekas nesanāca. Viņš mani negribēja. Es sēžu mājās un domāju par mīlestību. Es esmu ļoti apņēmīga, un nevis tāpēc, ka būtu ļauna, bet gan tāpēc, ka man pašai jābūt noteicējai par savu mīlestību. Tas ir mans lēmums, ne mammas, ne kāda cita. Es dažreiz domāju par to, ka mamma nomirs, bet viņa neatdos ne ugunī, ne jūrai, nekādā gadījumā. Cilvēku maina zeme. Kad cilvēks nomirst, tas dodas iekšā zemē. Kapsētā ir jauki. Dievs un miers. Es gribu sēdēt kapsētā un atcerēties savu māti.
bet dzīvosim pamazām. Un tagad no slavenības sapņiem pie karaliskajām personībām, jo mūsu priekšā ir Junas, karalis Junas I savā tronī. Junasam ir 24 gadi, un viņam patīk būt par monarhu un patīk būt par modeli. Bet kas notiktu, ja karaļnamā piedzimtu bērns ar Dauna sindromu? Junas stāsta šādi. Junas, tu esi karalis, daži saka, jo es viņiem patīku. Jo es esmu tāds, kam patīk skaisti vārdi. Ja pretī nāk kāda smukulīte, es varu pateikt, čau, čau, tu esi īsts dārgumiņš. Man ir laba dzīve. Es jūtos droši. Es ieju veikalos un drusku parunājos, jo es viņiem tik ļoti patīku. Ejot, es uzgriežu mūziku un dziedu. Tad cilvēki saka, re, tur viņš iet un dzied, un viņi smejas. Tas ir ok. Cik dzīve apliecinoši vārdi, ka mana dzīve ir īsta, es esmu laimīgs un priecīgs. Nākamā fotogrāfija jau rāda tādu ļoti nopietnu profesijas izvēli, un tajā mēs redzam Macu. Macam ir 46 gadi, viņš ir aktieris, ļoti populārs aktieris Zviedrijā, viņu pazīst visa zviedru tauta, bet viņa sapnis būtu spēlēt policistu kādā krimināla filmā. Taču viņa dzīves stāsts ir tāds, ka tad, kad viņš piedzima, tad viņa vecākiem tika pasniegti dokumenti par atteikšanos no dēla, jo ārsti teica, ka vecākiem ir piedzimis bērns briesmonis. Šodien, 51 gadu vēlāk, Mats sapņo par došanos uz Holivudu un filmēšanos policista lomā kopā ar Brūsu Vilisu. Paša Matsa vārdiem runājot, stāsts ir šāds. Es piedzimu, un medmāsiņa teica mammai, ka es esmu briesmonis, un mamma diezgan nobijās. Es nezinu, ko vēl viņa teica. Jā, laikam, ka var mani likt bērnu namā. Bet es to negribēju. Galu galā. Es tiku pie maza brālīša, kurš pēc tam izauga ļoti garš un vairs nebija mazs. Man ir 3 lietas – epilepsija, attīstības traucējumi un Dauna sindroms. Vissliktākā ir epilepsija. Dauna sindroms ir ok. Es jūtu, ka citi mani novērtē kā cilvēku. Es visu varu, un man ir darbs. Es lepojos ar sevi, un es spēlēju teātri, un esmu slavenība. Es sapņoju kļūt par īstu aktieri. Es par to cīnīšos līdz aiziešu pensijā. Patiesībā ir diezgan grūti iemācīties lomas tekstu. Reizēm daži vārdi pazūd. Arī Mats dzīve ir īsta. Viņam ir darbs, un viņš var visu. Un nākamā laikam ir viena no manām mīļākajām fotogrāfijām, kurā mēs redzam iespaidīgu valdnieci, kas mirdz zeltā un dārgakmeņos. Un šajā tēlā ir iejutusies Viktorija. Viņai ir 23 gadi, un mēs varētu tikai pafantazēt par to, kāda gan būtu pasaule, ja tajā valdītu Viktorija. Kādus lēmumus viņa pieņemtu un kā uz tiem reaģētu viņas pavalstnieki. Un ko nesīs nākotne? Vai tajā būs vieta tādiem cilvēkiem kā Viktorija? Viktorija pati stāsta. Es neuzskatu, ka dzīve ir grūta vai smaga. Es tieku galā. Es domāju, ka dzīvot ar Dauna sindromu ir visādā ziņā labi. Varu teikt, ka esmu priecīga, un es piedodu citiem, un es piedodu sev. Manuprāt, visiem cilvēkiem ir laba sirds. Es gribu pārcelties uz savu mājokli, jo man pašai jātiek galā ar dzīvi, un tā ir diezgan laba sajūta. Bet es neciešu kašķus. Ja kāds darbā rīkojas stulbi, es saku, lai viņi viens otram palūdz piedošanu, un viņi tiešām man arī paklausa. Es vēlos savā sirdī zināt, ka viss ir klusi un mierīgi, un ka visi runā jaukās balsīs.
Es protu gan labi runāt, gan klausīties, un skaisti dejot un dziedāt. Gribu stāvēt uz skatuves. Es labprāt vēlos runāties ar citiem cilvēkiem, bet es nevaru strādāt ar veciem cilvēkiem, jo es zinu, ka viņi nomirs un man par to jābēdājas. Es ļoti gribētu strādāt ar bērniem. Cik daudz gan sapņu, gan pārliecības pašai par sevi un par savu spēju tikt galā ar savu dzīvi. Tas viss vienā fotogrāfijā, vienā cilvēkā. Nākamā fotogrāfija droši vien mums visiem ir tik ļoti saprotama. Tajā ir mīlētāji. Un Miranda, kurai ir 25 gadi, ir vēlējusies būt par aktrisi un nospēlēt galveno lomu filmā Titaniks. Un kas gan notiktu šajā filmā, ja Keitas Vinslets vietā būtu Miranda? Miranda par savu dzīvi stāsta. Es vienmēr esmu zinājusi, ka man ir Dauna sindroms. Kaut gan es domāju, ka man ir deju sindroms, jo man patīk dejot. Pēc vidusskolas man bija daudz domu. Es gribēju zināt, kāpēc. Kāpēc man tas ir? Vai citi domā, ka es esmu dīvaina? Vai es esmu neglīta? Man bija skumji, un es negribēju, lai man ir Dauna sindroms. Jo es sapratu, ka esmu atšķirīga. Es nevēlos bērnus, jo nevarēšu viņus labi uzaudzināt. Es nevēlos autovadītāju apliecību, jo satiksme man ir par strauju. Bet ir jau arī autobusi. Man ir laba dzīve. Ja man būtu jāizvēlas, es labāk gribētu tikt vaļā no diabēta. Tas gan ir apgrūtinoši. Mīlētājiem blakus ir brīnišķīgā primā balerīna Ida. Ida arī ir aktrise, un viņas sapnis patiešām ir dejot galveno lomu baletā Gulbju ezers, jo viņai ļoti patīk izpaust sevi kustībās. Bet vai Ida kādreiz tiešām varēs dejot uz lielās skatuves? Un Idas stāsts par sevi ir šāds. Paskaties, man ir gredzens. Tas nav parasts gredzens, tas ir sadarināšanās gredzens. Viņu sauc Glens, un viņš ir īstais. Vislabākais, kas ar mani ir noticis. Mēs ēdām restorānā, un mēs ēdām desertu. Viņš izmaksāja tieši tas ir tik romantiski. Viņš notupās uz ceļa, un visi to redzēja. Ai, es nodomāju, man būtu vajadzējis nopirkt gredzenu, bet viņam bija 2 gredzeni. Ar Glenu ir labi tas, ka viņš daudz neprasa. Viņš nav skarbs, viņš ir maigs, un viņa acis ir kā dimanti. Var teikt, ka patiesībā viņam ir viss. Tāda ir Idas dzīve. Viņai ir savu mīlestību uz deju, un viņai ir mīļotais cilvēks, kuram acis kā dimanti. Un nākamā laikam ir šīs izstādes viskošākā un krāsainākā fotogrāfija, kurā mēs redzam Bārbiju. Tās tēlā iejutusies Malina, viņai ir 25 gadi. Un fotogrāfijas autori raksta šādi. Kāda meitenīte reiz jautāja, mamma, vai es redzēju Lelli Bārbiju ar Dauna sindromu? Un mamma atbildēja, nē, tādas nav. Bet šajā izstādē mēs redzam fotogrāfiju, kurā tāda Lelle ir. Un mēs varam tikai jautāt, kas īsti nosaka normālības normu? Pati Malina par savu dzīvi stāsta šādi. Man bija jauks darbs montēt kontaktus. Tētis arī pamēģināja, bet viņam nesanāca. Viņš neprata īstās kustības. Es gleznoju un griežu auduma gabaliņus un veidoju gleznas un saņemu naudu. Mēs par to naudu brauksim uz Dāniju. Tur var dejot ar jaukiem puišiem. Es labi dejoju. Man patīk arī būt mājās ar sevi. Es sēžu ar savu iPadu un rakstu par Arielu un Maiklu Džeksonu. Un šajā fotogrāfijā Malina izdzīvo savu sapni būt tik skaistai, tik blondai, tik košai kā Lellei Bārbijai, kurai ir pat pašai savs sunītis.
Šī fotogrāfija droši vien arī ir saprotama mums visiem, jo kura meitene gan nav sapņojusi būt par līgavu, kur svinīgi dodas pie altāra. Te mēs redzam Jeniju, viņai ir 26 gadi, un mēs varam tikai padomāt par to, vai Jenijai kādreiz tā būs. Un vai cilvēki, kuriem ir Dauna sindroms, vispār drīkst laulāties? Vai jūsuprāt tas būtu pieņemami? Janija pati par savu dzīvi stāsta šādi. Es priecājos iet uz darbu, bet tantes tur darbā nav priecīgas. Es katru dienu strādāju ar rakstīšanu. Man iedod papīru, ko es pārrakstu. Es rakstu skaisti, bet es gribu savu kabinetu. Es to vēlos. Es nesaņemu algu, bet varu iepirkties ar karti. Es eju uz peldbaseinu un 15 reizes pārpeldu peldbaseinu. Mūsu grupu mītnē man bija labākā draudzene, bet viņa saslima, tāpēc es tur vairs negribu dzīvot. Es gribu pārcelties uz Horvātiju. Jāsāk pie tā piestrādāt. Arī cik brīnišķīgi izpratni par to, ka mēs varam daudz sapņot, bet bez mūsu pašu piepūles un darba šie sapņi var palikt tikai sapņi. Un blakus šai fotogrāfijai laikam viens no šīs izstādes visiespaidīgākajiem portretiem, kurā mēs redzam karalieni. Tajā ietusies Lota, viņai ir 45 gadi, un Lota patiešām ir karaliene. Viņa nosaka toni. Bet vai sieviete, kurai ir Dauna sindroms, arī īstenībā varētu kļūt par karalieni? To mēs laikam tā arī nekad neuzzināsim. Vai varbūt tomēr? Kāda ir Lotas dzīve? Viņa stāsta. Skolā mani apsaukāja par mongo. Tas bija tiešām šausmīgi. Savā ziņā ir labāk teikt Dauna sindroms, lai gan arī tas nav patīkami. Esmu par to bijusi nikna un aizvainota. Es vienkārši vēlos būt tāda pati, kā visi pārējie. Es gribu patikt, gribu, lai mani mīl. Bet labā lieta ar Dauna sindromu tomēr ir tas, ka es nesēžu ratiņkrēslā. Es varu kustēties. Man piemīt šarms un acīs deg uguntiņa. Kad mamma nomira, bija ļoti grūti. Es dzīvoju kopā ar mammu. Bija nedēļas nogale, un es biju sakravājis somu, kad tēvocis piezvanīja un man to pateica. Es, protams, raudāju un aizgāju uz autostāvvietu un noskūpstīju mammas mašīnu. Es dabūju savu dzīvokli, un tas bija tukšs un drūms. Tagad ir labi. Man patīk dejot, un es spēlēju akordeonu. Ja to prot, tas nav grūti. Blakus karalienes portretam mēs redzam mākslinieku. Arī šajā fotogrāfijā tik spilgti izpauž tas, ka Mikaels, kurš ir redzams šajā fotogrāfijā, patiesi ir mākslinieka dvēsele, jo viņš par sevi stāsta, ka es katru dienu rakstu dzejoļus par mīlestību. Tas ir mans darbs. Man ir kabinets, man ir jābūt mierā un klusumā. Es klausos deju mūziku un tad rakstu. Mīlestība, tas ir siltums, kopības sajūta, cieņa. Atšķirīgais ir vislabākais vārds. Es esmu atšķirīgs un es nebēdājos par to. Man ir mana mīlas mūzika un mani dzejoļi. Man ir draudzene vārdā Ida, un viņa ir tikpat glīta kā es. Man iet labi. Tāds ir mākslinieks, bet kāpēc mākslas vēsturē nav tādu cilvēku portretu, kuriem ir Dauna sindroms? Un vai tādiem vajadzētu būt? Ja Mikaels iestātos studēt mākslu, tad kā tiktu vērtēts viņa veikums? Un šo daudzveidīgo un krāsaino portretu galeriju noslēdz ļoti izteiksmīgs un ļoti kareivīgs karotājs portrets. Tajā ir redzama Mo, viņai ir 17 gadi,
Un ieklausoties viņas stāstā, mēs patiešām varam redzēt, cik ļoti šis karotājas tēls saskan ar viņas iekšējo būtību. Izstādes autori raksta: Mo ir dumpiniece, jaunā Žanna Darka, nepakļāvīga jauna meitene, kas izvēlas iet pati savu ceļu. Vai kāds, kam ir Moas diagnoze, jebkad ir uzsācis kauju vai revolūciju? Pati pusaudze stāsta šādi: Es panāku, ko vēlos. Kad uzvedām teātri, es teicu: Pie velna, man taču nav nevienas replikas, un tad es dabūju repliku. Man patīk valkāt krekliņus ar lencītēm, lai būtu seksīgi, lai varētu iemīlēties. Taču tādas lietas es nestāstu mammai. Viņa ienāk manā istabā un jautā: Mo, ko tu dari? Es tur sēžu un jūtos omulīgi kopā ar savu iedomu puisi, kuru esmu pagatavojis darbmācības nodarbībās. Visvairāk es mīlu savu mammu. Es saku: Mammu, sasodīts, kā es tevi mīlu.